Re, viss ēters ir te! Un pašreizējo situāciju Ukrainas frontē Gints Amoliņš turpinās analizēt ar NBS pārstāvi zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieri Kasparu Pudānu. Vārds jums. Paldies, Laura. Labvakar, skatītāji. Šāda pat laban ir situācija Ukrainā. Šeit mēs redzam, ka ir frontes līnija, joprojām dienvidi, austrumi, karstākās kaujas joprojām Donbasā, Lisičanska, Krievija to nesen ir ieņēmusi. Labvakar, Pudāna kungs, paldies, ka šovakar bijāt. Ukrainas austrumos ir karstākā situācija. Ko mums sagaidīt no tālākajām, turpmākajām nedēļām Ukrainas austrumos Donbasā šajā te teritorijā? Jā, pēc pagājušās nedēļas nogalē, tad sasniegtā Krievijas bruņotie spēki, kas tomēr ieņēma Lisičanska, lai arī tur bija zināms pārsvars geogrāfiski, zināms pārsvars Ukrainas bruņotiem spēkiem, viņi domāju, bija pieņēmuši lēmumu taupīt savus spēkus un atkāpties, plānot atkāpties. Visticamāk, šobrīd vēl Krievijas bruņotie spēki izbauda šo savu iegūmu, bet viņiem nepieciešama arī tagad reorganizācija pārapgāde. Tas arī varētu būt tas notikums, kas ir pēdējās dienas noticis. Tāpēc, zināms, klusums ir, bet vērtējums, kas varētu būt tālāk skaidrs, ir nākamie mērķi. Slovjanska, Kramatorska ir tie nākamie mērķi, ko mēs varam paredzēt no Krievijas puses. Nav skaidrs, zināms, pagaidām informācija, bet analizējot, kāds varētu izvērsties uzbrukums. Mans pieņēmums, protams, ir, tas varētu būt arī no ziemeļa puses, jo mēs pēdējās nedēļas daudz neko nedzirdējam par to, kad aktīvas cīņas un kāda Krievijas stāvoklis situācija būtu pie izjumas, kas bija vairākas nedēļas atpakaļ kā karstais punkts, jo savukārt no austrumu puses pēc cīņām pie Severodoņeckas un Lisičanskas es paredzu, ka Krievijas bruņotajiem spēkiem tomēr nepieciešams pārapgādi un pie tam vēl arī nepieciešams vēl joprojām forsēt upi. Ņemot vērā, ka šobrīd arī Ukrainas bruņotajiem spēkiem ir tālās darbības raķešu sistēmas, tas arī varētu būt papildus apgrūtinājums sagatavoties un pārapgādāties un reorganizēties, lai turpinātu šo uzbrukumu. Kāpēc tas virziens? Nu, visticamāk, skatoties atpakaļ jau pat uz 14. Gadu, šīs teritorijas īstenībā jau bija tas, ko viņi bija sākotnēji iegūši. Tāpēc, es domāju, arī simboliski viņiem būtiski ir iegūts Slovjansku un principā ar to varbūt noslēgt un jau paziņot arī pilnībā par Doņeckas apgabala okupēšanu. Jā, tas varētu būt tur. Pašā Doņeckas pusē vairāk tad turpinās no abām pusēm uzbrukumi. Mēs redzam, protams, uzbrukumus no Krievijas puses, bet savukārt pretīm ir uzbrukumi no Ukrainas bruņoto spēku ar šīm jaunajām artilērijas sistēmām. Pamatā pa viņu pārapgādes vietiem, apgādes centriem situācija ir tāda draudoša, bet joprojām kontrolēt. Tad tas būtu par fronti Jā. Austrumos. Jā, un šīs te jūs minējāt tālas darbības artilērijas sistēmas, ar tām viņi arī Ukrainai izdevies iznīcināt vairākus, vismaz 10 Krievijas noliktavas apgādes punktus, lielākā daļa Donbasā. Šobrīd notiek droši vien gatavošanās no Krievijas puses nākamajai ofensīvai. Ukraina gatavojas aizsargāties, te veido ierakumus arī šie jaunie ieroči. Tajā pašā laikā dienvidu frontē var palūkt nākamo karti. Šī ir dienvidu fronte, Hersona, Mikolaiva. Tur notiek zināmas cīkstēšanās. Šeit ir apakšā redzam Čūskasals izvietojums. Šis starp citu ir Krievijas karakuģis Maskva, kas tika nogremdēts Ukrainas pirms kādu laiciņu. Situācija dienvidos, kā to var raksturot? Tā arī ir tas appusei, no abām pusēm ir vērojami uzbrukumi, pretuzbrukumi, ko veids gan Krievijas puse, gan varbūt šajā gadījumā sekmīgāk arī Ukrainas puse. Arī te ir informācija par to, ka vairāk jau darbojās arī kāda pretošanās pasākuma. Es domāju, tas ir viens no mērķiem, kā Ukraina varētu redzēt savu tālāko stratēģiju. Skaidrs, ka viņi varbūt taktiski ir zaudējuši savu iniciatīvu šobrīd. Austrumos, ko mēs tikko apspriedām, tad ar saviem pretuzbrukumiem šeit dienvidos iegūtajā teritorijā, kur pie tam, ja Krievijas puse jau gatavojas gandrīz kā pasludināt jau par savu neatkarīgu republiku un tā tālāk, tad, protams, viņiem šie pretuzbrukumi ir tas, kas piesaista spēkus. Piesaista spēkus, kas ir šeit dienvidos, varbūt tiek apgādāti kaut kā caur Krīmu vai caur piekrastu Mariupoli, Melitopolu, tad
ar tiem pretuzbrukumiem viņi mēģina atgūt. Un, protams, tas paziņojums par iespējamo republikas veidošanu arī ir tas motivators, kas Ukrainai liek tomēr šeit aktīvi darboties un neļaut šo mieru. Būtiski, protams, ir tas, cik viņi var šos resursus piesaistīt un cik daudz koordinēta varētu būt šī darbība ar tiem, kas tur uzsākuši pretošanās darbību. Kā Melitopolē. Piemēram, jā, ir no pilsētām. Tas ir, to mēs redzēsim noteikti tālākajā laikā, cik viņi ir sekmīgi, jo skaidrs, ka pretošanās sākas, bet tā ir daudz lielāka rezultāta vai efekta būtu, ja viņi ir koordinēti, kontrolēti attiecīgi uz pareiziem mērķiem, iedarbojās pareizi efektu var radīt. Vai nu tas ir pārapgādes ceļi, nodrošinājumi vai arī kādi līderi, kas atrodas Krievijas pusē, gan Krievijas bruņoto spēku, gan varbūt atbalstītāji līderi. Jā. Paldies jums šokar par komentāriem. Tātad, kā minējāt, jā, šeit Ukraina cenšas doties pretuzbrukumos, īpaši pie Hersons bija pat ziņas, ka atrodas varbūt pat jau pāris kilometru attālumā. Turpināsim sakot notikuma attīstībai Ukrainā. Paldies, Fudāna kungs, šovakar bijāt ar mums. Paldies skatītājiem.